Re, viss ēters ir te! Mēs redzam no jūsu konta, visa nauda tūlīt tiks skaitīta prom. Ko darīt? Bloķēt vai nebloķēt? Šādas zvanas. Parasti krievu valodā. Vec krātnieki uzdodoties par bankas vai policijas darbiniekiem, un jāteic, gana daudz Latvijas iedzīvotāji ir saņēmuši šādas zvanas. Jā, un diemžēl arī uzķērušies. Mērķis ir viens – izvilināt datus un iegūt piekļuvi jūsu interneta bankai. Kā šādas krāpšanas parasti notiek? Skatieties Ulda Birziņa sižetā. Zvans it kā no bankas vai policijas. Saruna visbiežāk krievu valodā. Zvanītāja uzdevums ir tikai viens – radīt stresu un steigu, informējot, ka it kā no jūsu bankas konta aizplūs nauda vai kāds ir paņēmis kredītu jūsu vārdā. Krāpnieka doma ir nobiedēt cilvēku un neļaut viņam padomāt un izspiest no viņas pēc iespējas vairāk šīs te informācijas, tai skaitā piekļūs datus internetbankai vai arī karšu datus. Mēs redzam šobrīd no jūsu konta visa nauda tik skaitīt projām. Ko darīt? Bloķēt, nebloķēt? Un tajā brīdī, protams, ieslēdzās cilvēkam. Tas tā kā jūs redzat, ka kāds atver jūsu maku un liek iekšā pēc naudas savu roku. Ja? Un, protams, jūs klieksiet, apturiet un neņemiet to roku ārā. Ja? Un šajā brīdī cilvēks tajās emocijās, viņš, protams, saka, protams, bloķējam, kas jādara? Un tad šie krāpnieki ļoti veikli izvilina šos. Internetbankas piekļuvas datus un saka, jums tagad ir jāapstiprina šī konta bloķēšana. Un principā jūs apstiprinat nevis konta bloķēšanu, jūs apstiprinat šī krāpnieka iekļūšanu jūsu internetbankā un naudas izskaitīšanu ārā. Diemžēl šī schēma strādā. Krāpnieki ārpus Latvijas izveidojuši zvanu centrus ikdienā spējot sazvanīt lielu skaitu potenciālo upuru. Nereti viņi pat zina daļu no sazvanītā cilvēka personas datiem, ieskaitot internetbankas lietotāju vārdu, sarunas laikā cenšoties izlunāt vēl vairāk informācijas. Viņš zināja, kāds ir mans telefona numurs. Viņš varbūt atsevišķos gadījumos zināja man personas kodu. Un te mēs ejam uz nākamo, ja tāda pazīme ir šīs viltus loterijas, viltus šie testi sociālajos tīklos. Gribat zināt, kāds jūs izskatīsieties vecumdienās? Protams, ievadiet savu personas kodu. Šie un arī dažādi investīcija krāpnieki mēdz izvēlēties īsto brīdi, kad zvanīt. Piezvanā vēlu vakarā un pasaka, ka viņš policijas darbā strādā, un te pēkšņi ir kaut kāds tiešām pasakaina iespēja nopelnīt tagad un tulīt. Un zvana viņš potenciālajiem cietušajam tikai viņam, un tas ir tā kā speciāls piedāvājums. Par to, ka notiek krāpšana, liecina saruna krievu valodā. Krāpnieki mēdz izmantot robota zvanu latviešu valodā sarunas sākumā, bet pēc tam pāriet uz krievu valodu. Vienmēr būs ticams iemesls, kāpēc saruna notiek citā valodā. Šāda schēma izmantota Lietuvā. Klients saka, jā, bet kāpēc jūs runājat ar mums krieviski? Viņi saka, ir ļoti liela noslodze, mēs esam kolēģi no Latvijas. Un tā kā mēs lietuviešu valodu nezinām, tad tuvākā valoda, ko mēs varētu lietot, ir krievu valoda, un klienti uzķērās. Ja, kas patiesībā ir pilnīgas muļķības, tāpēc, ka Latvijas kolēģi nezvanīs Lietuvas klientiem nekādā gadījumā. Jāceras, ka bankas nekad nezvanīs savam klientam prasot nosaukt internetbankas piekļuvus datus un paroles. Arī policija nekad nezvanīs un neprasīs jums nosaukt jūsu lietotāju vārdu un paroli internetbankā un vēl arī apstiprināt autorizācijas ierīcē kodus vai arī nosaukt kodus. Ieteikums, ko darīt, lai jebkurš cilvēks pienāk uz ielas piezvanu un saka, labdien, šeit no jūsu bankas visa nauda tiek skaitīta prom, pasakiet paldies, nolieciet telefonu un pats piezvaniet uz banku, pārliecināties. Ja esat saņēmis šādu krāpnieku zvanu, ir vērts par to informēt gan savu banku, gan policiju, lai pret krāpniekiem varētu jau laicīgi sākt cīnīties un par viņu schēmām informēt plašāku sabiedrību. Ulds Birziņš, Igors Stāds, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.